Šou piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos. Grupa Zvaigžņu Zagņi ar savu oriģinālu kompozīciju Jahta ar dzinēju. Ļoti interesants dziesmas nosaukums. Nu, paklausīsimies kopā ar jūsu oriģinālu kompozīciju un izpildījumu. Es saku mūsu šī vakara dārgā žūrija Jāni Lucu. Mēs neesam dārgi, mēs esam pilnīgi pa velti atnākuši. Ļoti īpaša. Nu, vienīgi amerikānis ir atbraucis ar Abramoviča jahtu, un tāpēc varbūt arī es vienīgais, ko varu asociēt šo dziesmu. Man nav nekā sliktu, ko pateikt. Ja jūs aicinat mani uz šīs jahtas, es esmu ar mieru. Paldies Jānim! Maija, lūdzu! Ir tāda sajūta, ka kāds ir ieslēdzis kopētāju un aizmirs izslēgt. Es ne tikai par jums, meiteni, šobrīd runāju. Vispār, kas tā ir par modi un tendenci visu laiku kopēt? Es saprotu, Latvijas realitātē ļoti grūti atrast precīzas lietas. Ar to es arī bieži vien saskaros. Ir grūti mums, ir grūti atrast kaut ko. Bet nu nevar tā visu laiku kopēt un līdzināties vien otrai, un tāpat arī tas pats attiecināms uz citām grupām. Un vēl, jūs sākat atkārtoties kustībās, jūs esat tik individuāls, esmu skatījusies, nu jūs esat perfektes, bet kāpēc visu laiku viena no kreisās, viena no labās? Nu kaut kā savādāk. Tas acīm redzot tāpēc, ka mēs esam grupa un mēs visu darām kopā. Un tas nē. Tā ir sinhronizācija. Pārāk perfekta un precīza sinhronizācija. Tas nav labi, tas vairs nav stils, bet kopumā viss labi. Paldies Mājai, un nu vārds mūsu viesim Markam. I know it's very hard in one week to write a song completely from scratch. I don't want to take that away from you. But some of the elements were missing that you need when you've got three people up on stage together. I didn't feel that you were in harmony together.
Un tulkojumu lūdzu. Es saprotu, ka tas ir ļoti grūti uzrakstīt dziesmu vienas nedēļas laikā, bet tomēr jums kā trīs cilvēkiem, kā grupai, dziedot kopā pietrūk kaut kādas harmonijas, daži elementi, dažas lietas trūka jūsu izpildījumā kā grupai. Paldies, un tagad jūs vērtējums patika vai nepatika, Jāni, lūdzu. Janim patika. Ne tikai uz jaktas, uz dēļa ar jums var peldēt. Visur patika Janim Maijai. Svarīgākais, ka jūs mīlu. Paldies, Maijai arī patika, un Markam, diemžēl, nepatika. Šou piedāvā O-karte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos.